Re, viss ēters ir te! Saimes simtgades sasaukums. Nu, tīri simboliski tas, protams, jau ir ļoti atbildīgi, bet es teiktu, ņemot vērā visu to kontekstu, visus tos apstākļus, kādos šiem deputātiem nāksies strādāt, tas ir vēl jo atbildīgāk. Iesākumā jūs tīri kā pilsoņa vērtējums. Nu, kāds ir potenciāls šim 14. Saimes sasaukumam tā priekšķietam, ja tā varētu teikt? Jā, man nepatīk izteikt tādas prognozes, jo patiesībā priekšvēlēšanu laikā izteiktie vārdi, Šobrīd ir tas laiks, kad deputātiem būs jāparāda sevi kā deputātiem. Un es teiktu, pagaidīsim pirmos darbus. Es nebūšu pārsteigts, ja opozīcija mēģinās sevi skaļi pieteikt jau no paša sākuma. Es nebūšu pārsteigts, ja valdības deklarācija būs programmatisks dokuments, kas parādīs, kādi darbi tad valdībai veicami. Es nebūšu pārsteigts, ja diezgan ātri izdosies sastādīt arī budžetu. Kas droši vien būtu labi. Kādi nu, potenciāli klupšanas akmeņi jūs ieskatā arī jau ir iezīmējušies tieši skatoties uz to sastāvu, kas mums ir ievēlēts? Man liekas, ka ir vairāki deputāti, kam nav parlamentārās darba pieredzes. Tajā pašā laikā ir nu, saimā iekšējās procedūras, ko diezgan ātri deputāti apgūst. Mana iepriekšējā darba pieredze šajā namā liecina, ka bieži vien citi, ja varētu teikt, vecāki deputāti šiem jauniem deputātiem ātri vien ierāda, un arī tajos politiskos spēkos, kas no jauna ir atnākuši, piemēram, neilgi pirms vēlēšanās dibinātajās partijās, kas ir ieguvuši pārstāvniecību saimā, nevarētu uzskatīt, ka ir pilnīgi jauni deputāti. Nu, katrā ziņā Vili Krištopanu, piemēram, mēs neuzskatīt par pilnīgu jaunu deputātu. Iespējams no tā laika, kad viņš jau bija saimā, te kaut kas ir kārtībā mainījies, lai gan tās tradīcijas, nu tās jau ir mūžsenas un tās jau īpaši nemainās. Jā, nu Latvija ir parlamentāra republika un Latvijas parlamentārās republikas tiesiskais ietvars ir satversme un attiecībā uz saimu satversmē nav daudzi grozījumi bijuši, varbūt tāds būtiskākais varētu būt satversmes 81. Panta izslēgšana, kas samazināja saimes lomu un ļauj ministra kabinetam darboties. Pēc iestāšanās Eiropas Savienībā daudz jautājumu nokļuva Eiropas Savienības kompetencē un saima pat tiem vairs nelēma, bet es neteikšu, ka daudz kas ir mainījies. Es domāju, ka tradicionālās pirmās sēdes darba kārtība ir tieši tāda pat, kā tas bija 5. Saimā, manuprāt, ļoti līdzīgi, kā tas bija arī 1. Saimā. Jūs minējāt izmaiņas, kas jau samazināja kaut kādā ziņā saimes lomu, iedeva vairāk šo nu, varu ministru kabinetam. Tas, ko mēs dzirdējām, gan pārmetumu, gan arī solījumu to labot un nepieļaut nākamajā sasaukumā 13. Saimas laikā, ka pārāk daudz tās varas ir atdots ministru kabinetam, ka saima ir pārvērtusies nu, daļā gadījuma par tādu balsojamo mašīnu, atnāk lēmumu, kas tiek pārapstiprināti, jau ar laika nobīdi, tā ka viss jau notiek. Vai jūs to tā no malas arī redzējāt? Es esmu dzirdējis tādas pārmetumas. Man gan liekas, ka šiem pārmetumiem būtu nepieciešams tāds precīzāks faktoloģisks apstiprinājums. Ja tīri juridiski raugās uz saimas darba kārtību un saimas kompetences esošiem jautājumiem, tad saima apstiprina starptautiskus līgumus, kuriem ir nepieciešama saimes apstiprināšana. Un Latvija noteikta kārtība attiecībā uz ārkārtējām situācijām. Atcerieties, iepriekšējā saimes laikā bija diezgan ilgs šis periods, un iepriekšējā saimā, man liekas, 54 reizes saimai vienkārši nācās apstiprināt ministra kabineta rīkojuma sākotnējo redakciju un vēlākas izmaiņas. Nu, tas nav maz. Tas varēja radīt šādu priekšstatu, bet tajā pašā laikā mēs varam redzēt ļoti daudz likumprojektus, kuros saima, nu, man liekas, ļoti būtiskas grozījums izdarīja. Un, nu, tāda apstiprināšana vai tāda lielāka valdības loma manā skatījumā ir tad, ja valdība ir vismaz divas trešdaļas saimā. Pašreizējais valdības veidošanas process to neliecina. Līdz ar to es teiktu, tas nelielais balsu pārsvars, kas ir, nu, mudinās, lai tomēr meklētu pie atsevišķiem balsam un te būs tāda interesanta jau tāda vairākuma meklēšana pie atsevišķiem balsam, un to mēs redzēsim, es teiktu, varbūt pēc nedēļām divām, trim.
Jā, nu šādi balsu meklēšanas politiskie procesi vienmēr piesaista arī mediju uzmanību, bet tad rezumējot šo, nu mēs esam pamanījuši, es domāju, šajā laikā ārkārtējās situācijas sev piesaka pilnīgi negaidīti, bet ja nav vēl viena pandēmija, ja mēs nu, turpinam dzīvot relatīvi mierīgi, cik nu var teikt, ja kaimiņos notiek karš, tad šai nu, samazinātajai parlamentu lomai, kā varbūt kādam no malas likās, tam man nevajadzētu izpausties vairāk. Es teikšu tā, to ir ļoti grūti tā prognozēt, kāda būs arī paša Saeimas nostāja. Man liekas, kā es jau teicu, opozīcija noteikti vēlēsies sevi pieteikt. Es nebūšu izbrīnīts, ja būs priekšlikumi par kādu parlamentārās izmeklēšanas komisiju dibināšanu. Varbūt ne pirmajā sēdē, bet kādā no turpmākajām. Man pašam šķiet, ka ļoti programmātisks ir iecerētais dokuments valdības deklarācija. Kādus grozījumus normatīvos aktos, likumos un valsts pārvaldē valdība būs iecerējusi, it sevišķi ņemot vērā, ka valsts prezidents ir izteicis vairākus ieteikumus un cik es saprotu, valsts prezidents vēlās redzēt arī valdības deklarāciju, kas ir tāds netipisks gadījums. Starp citu jāsaka arī, ka no valsts prezidenta šoreiz ir ārkārtīgi nu, tāds skaļš un skaidrs uzstādījums jaunajai Saeimai ir ekonomiskajā izaugsmē jānoķer un jāapsteidz Baltijas kaimiņi. Jūs redzat tādu nu, intelektuālo potenciālu šai Saeimai, lai tiešām uz to varētu vismaz tiekties? Nu, es esmu pieredzis pozitīvi skatīties uz lietām. Nevajag uzreiz domāt, ka viss ir slikti. Man liekas, ka šai Saeimai ir iespēja, un manuprāt, viņai vajag dot iespēju sevi parādīt. Tajā pašā laikā runājot par Latvijas tādu statistisku situāciju attiecībā uz Lietuvu un Igauni, jā. Nu, mēs bieži vien redzam, ka daudzos statistikas rādītājos mēs neesam pirmajā vietā, maigi sakot, un bieži vien arī ne otrajā. Mēs esam, mēs atpaliekam, un man šķiet, ka te nepieciešams kaut kāds lielāks tāds, nu, pārdomātāks lēmums, kas ļautu mums trīs Baltijas valstīs vismaz neturpināt šo atpalikšanu, varbūt izvirzīties priekšā atsevišķos jautājumos Lietuvā, Igaunijā. Mums, manuprāt, uz to ir visi iespējamie priekšnoteikumi. Nu, katrā ziņā klausoties politiķu retorikā, var just, ka tā vēlēšanās kaut ko tādu panākt, protams, ir. Nu, tur ir jāskatās, vai tiešām ir arī tā izpratne, kā to panākt. Bet atgriežoties pie šīs samazinātās Saeimas lomas citā izpratnē, pēdējos četros gados no pašiem politiķiem, mēs esam dzirdējuši pārmetumus arī jūsu iestādes Satversmes tiesas virzienā par to, ka tā iejaucās politiskajā dienas kārtībā, tā norāda, par ko tad politiķiem būtu jālemj. Nu, kā jūs ar saviem kolēģiem tiesā vispār reaģējāt uz šiem pārmetumiem? Vai jūs par to diskutējāt, analizējāt, vai tiešām kaut kas tāds varētu būt noticis? Kā jūs to uzņēmāt? Nu, man liekas, tas būtu jāprasa katram individuālam Satversmes tiesas tiesnesim. Es šobrīd varu atbildēt tikai pats par sevi. Es ar interesi klausos, ko citi saka, dažādi viedokļi ir izteikti, es klausos, bet jebkurā gadījumā Satversmes tiesa savus lēmumus pieņem savus kompetences ieturos, man nekad nav bijis pat prātā, kad varētu būt kaut kādas diskusijas, ka Satversmes tiesa varētu iekāpt likumdevēja lauciņā. Tajā pašā laikā es dzirdu, ka ir cilvēki, arī no deputātu vidas, kas šādu viedokli izsaka. Viņiem ir šādas tiesības. Arī Satversmes tiesas spriedumi pakļauti kritikai. Jā, protams, tāpat kā mediju darbs un galā arī pašu politiķu darbs. Arī šī parlamenta darbs tieši tāpat. Jā. Šo iespēju, kā mēs zinām, cilvēki nekautreiz izmantot. Galvenais, lai šie kritikas gadījumi būtu argumentēti, pamatoti, lai tie nepāriet uz personībām vai uz kādu tiesnešu uzvārdiem, tautībām vai kaut ko citu. Un jums šķita, ka tā bija šī diskusija saglabāja šo rāmi? Es mēģināju pateikt, kur, manuprāt, būtu tas, kas jau, manuprāt, pārkāptu. Es nepārskatu visus iespējamos tādus diskusiju platformas vai kas un kritikas veidus. Nu, nebūtu labi, ja tas aiziet tik tālu, jā. Katrā ziņā jūs minējāt, jums nu, ar interesi kaut kādā ziņā uzklausījāt šos viedokļus. Tie viedokļi, protams, nerunājot par to, kas ir ārpus pieklājības normām, bet viņi bija arī ļoti nu, tādi asi par Satversmes tiesas iespējumu likvidēšanu. Kaut kādu pašcenzūru vai uzmanību tālākajā darbā tas tomēr nu, neiedarbina? Galgalā tiesneši arī ir cilvēki. Es vēlreiz saku, es negribu teikt, neesmu tiesīgs runāt visas Satversmes tiesas vārdā.
ļoti labi mani kolēģi juristi zina satversmes tiesas kompetences. Man nav ne mazāko šaubu, ka, protams, kāds var vērtēt kādu tiesas nolēmumu sev pa labu vai sev par sliktu. Katrā ziņā ļotiem daudziem satversmes tiesas nolēmumiem, kas bieži vien ļoti būtiski ietekmē, vastāt būtiski ietekmē, parasti sabiedrībā netiek pievērsta gandrīz nekādu uzmanību, daži tiek izcelti, kādreiz man ir tā pat nu, nevis dīvaini, bet es nevaru pat izskaidrot, kāpēc tieši tā notiek, bet man šķiet, ka deputātiem, kas ir tautas ievēlēti, ir pilns mandāts izteikt savu viedokli. Un es vairāk kārt es teicu, ka Saeimas tribīne ir tā vieta, no kuras var runāt un paust tautas viedokli un vēlēšanās, kā saka, tauta ir runājusi un šobrīd mēs redzam, ka šie tautas ievēlētie pārstāv pulcējas. Un